Re, viss ēters ir te! Un pat labam, karstākais darba laiks arī biškopjiem. Nedēļas nogalē notikušajā sējietā Latgalē uzmanība pievērsta ne tikai nektāra auga audzēšanai, bet arī bišu vaskam, kurā var par retai reizei būt piemaisījumi. Lai uzlabotu bišu saimju ražīgumu, vaska sagāde ir būtisks un šajos laikos arī sarežģīts jautājums. Bišu vasks ir viena no būtiskākajām sastāvdaļām biškopībā. To izmanto stropa šūnu veidošanā. Latvijas biškopiem, pulcējoties ikgadējā sajietā, atklājās viens no izaicinājumiem – vasku attīrīt no piemaisījumiem, kas retos gadījumos, bet parafīna veidā atrodams ārzemēs iepirktās šūnās vai radies ķīmiski pēc lauku miglošanas. Vasks jau ir unikāls produkts. Viņu var vaska rūli ierakt zemē un pēc 100 gadiem izrakt, un viņam nekas nebūs noticis. Tavu mazbērni var pārdot un sveces liet, un viņam nekas nenotiek, viņi nekas neēd. Bioloģiskā bišu vaska pārstrāde zemnieku saimniecībā Kurmīši notiek jau 7 gadus. Vidēji gadā pārstrādātas ap 13 tonnām bišu vaska. Šo gludo lentu vēlreiz uzsildot ūdeni, šeit ir ūdens sildītājs, leidžam vainu caur bišu. Valčiem, jā, vai caur tranu. Roku darbs, jā, ļoti daudz roku darba. Turklāt Kurmīši ir vienīgā vieta Latgalē, kur to var izdarīt, jo šajā sezonā vien vasks pieņemts un šūnu veidā dots atpakaļ 225 bišu saimniecībām. Lai bites nestu madu vairok, daite, ka bišu konvejers, lai atvieglotu darbu bišam. Sokumā vosku nosterilizēja līdz 130 grādiem, lai nebūtu dažādu slimību. Tad atdzesēja, saļēja paplātos, tūļok jau īt uz nokamo telpu, kur izrulēja tādas voška šūnu formas ar rūkam sagrīšu. Pārstrādes process ilgst aptuveni 3 dienas un prasa daudz rūpības. Būtisks izaicinājums ir nodrošināt arī pēc iespējas ātrāku un lētāku vaska piegādi. Dārgas ir arī iekārtas, bet fondu atbalstu lielākoties gūs tikai jaunie lauksaimnieki. Pilsētnieki, kam biškopība ir tikai hobijs laukos, iespēju mazāk. Tur vajadzīgi, lai būtu zeme, lai tu būtu jaunais. Es vairs neesmu nekāds jaunais. Ja. Ja vajag tos specifiskos īkortes visas, viņas, kas tas ir dorgi, priekš saviem apjomiem, tas nāca moksājās piekti, tie vāk to tu izstrodot. Tas ir ļoti labi, ka ir Latgalī tuvok, un kurš ir tuvok, jis ir cēsis. Latvijā pavisam ir aptuveni 64 tūkstoši bišu saimju, un ar to vaska pārstrādi, kā arī šūnu ražošanu, nodarbojas vien neliels skaits uzņēmumu Ulbroka, Aucē un citviet. Speciālisti atzīst, ka pagaidām ar darbiem tiek galā, taču palielinoties interesē par dzīvi laukos, arī šajā nozarē būs nepieciešamas jaunas darba rokas. Ausma Sprukte Kozule, Inese Brīvere, Arvis Gailums, Latgales reģionālā televīzija.